Muzikālā izrāde Visi putni skaisti dzied ir dramaturģis un režisors Kristis Burānis personīgi emocionāls vēstījums par Latvijas dabas daudzveidības kritisko stāvokli, kas viņas prāt radies pēc pērnu ministra kabinetā pieņemtajiem grozījumiem par koku ciršanu. Iestudējums veidots brīvdabas skatuvēm, un tas nodēvēts par īpašu vietas izrādi un paredz arī skatītāju līdzdalību. Mazā estrāde ir tā vieta, kur cilvēks, kuram latvietis, kuram patīk dziedāt, ir ielicis to savu kultūras pēdu dabas vidū. Un man bija interesanti padomāt un paskatīties par to, kā kultūra, daba un dziedošās būtnes, cilvēki un putni savstarpēji satiekās vai nesatiekās un ko mēs viens otram nodaram. Izrādes skatītājiem dot iespēju iejusties par kora dalībniekiem. Galvenajā putnu korī Patrika Kārļa Strepes vadībā apvienojušies dziedātāji no atšķirīgiem Rīgas koriem. Izstaigājot Zegužkalnu, skatītājus iepazīstina ar dzeltenās cielavas, zvirbuļa, mežirbas, griezes, dzeņa un cīruļa stāstiem. Piedar putni, kam piedar dabu. Interesanti, pirmo reizi mēs kaut ko negaidījām, ka te tāds būs vispār kaut kas. Jā, ļoti patīk, un laikam labi arī vieta ir atraduši šiem pasākumam. Kā jums patika stāsts par griezi? Ļoti, ļoti, ļoti skaisti. Uzmājat arī kaut ko jaunu? Mums ir ļoti liela lauki, mēs tos putniņus visus pazīstam, esam redzējuši priekš pilsētniekiem, kas nav zināmi un tā tālāk, teiksim, putniņi un tā tālāk. Tad jā, tad viņiem noteikti būs interesanti. Putnu balsis ar tautas dziesmu tekstiem izskan koristu poētiskā vispārinājumā. Savu mūziku raksturo komponists. Es rakstu mūziku speciāli šai izrādē, speciāli domājot, ka cilvēki staigās. Es pat domāju par konkrētiem izpildītājiem, par konkrētām izpildītāju grupām. Bet tas neizslēdz ar iespēju, ka šī mūzika var tikt konvertēta amatieru koru repertuāra. Izrāde Visi putni skaisti dzied Zegužkalnā Rīgas vasaras kultūras programmā būs skatām arī šovakar. Līga Gaigala un Artjoms Kočerjāns, Latvijas televīzija.